Slimnīcā ārstēšanos vēl turpina trīs bērni, kuri inficējušies ar zarnu infekciju Siguldas pusē. Līdz šim salmonelloze laboratoriski pierādīta 9 bērniem, savukārt šīga toksīnu producējošā baktērija E. coli līdz šim nav atrasta nevienas Siguldas izglītības iestādes ēdināšanas blokā. Piektdien pēcpusdienā Siguldas novada pašvaldība nolēma laust līgumu ar ēdinātāju, kas sniedz pakalpojumus visās pilsētas pirmskolas izglītības iestādēs. Un 4 skolās, kaut arī joprojām nav atrasti zarna infekcijas slimības izplatības cēloņi. Šobrīd mēs esam sazvanījuši slimību profilakses kontrolas centra infekcijas slimību riska analīzes un profilakses departamenta direktoru Juriju Perevoščikovu. Labrīt! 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 Varbūt ievēršot skaidrību tomēr vēlreiz no jūsu puses arī dzen par tām infekcijām, kas līdz šim ir zināms. Tātad par E. coli kā izraisītāju runa pašlaik saslimšanas gadījumos nav. Mēs runājam, var teikt, tikai par salmonelozi. Vai taisnība? Es teikšu tā kā, mēs turpinām pētīt situāciju saistībā ar Escherichia coli, tāpēc, ka šī infekcija ir īpaši bīstama, ka redzams, viņa izraisa ļoti smagu komplikāciju. Un līdz ar to pastiprināts monitorings bija organizēts, lai neviens gadījums, kuru varētu būt vismaz kaut kādas aizdomas par to, ka cilvēks ir inficējis šo infekciju, nebūtu palājis. Tātad ģimenes ārstiem mēs vienojāmies, lai šie gadījumi būtu nekavējoties paziņoti, ja kāds ir vērsies ar zarnu slimību simptomiem pēc palīdzības, un arī būtu laboratoriski izmeklēti. Un šobrīd mēs zinām, ka tie gadījumi, kas bija paziņoti septembra sākumā, faktiski saslimuši šie 5 bērni un viens arī pieaugušies, kas bija epidizmeklēšanas laika atrasts. Viņi saslimuši septembra 1. Nedēļa un kopš tā laika nav neviena norādījuma uz to, ka infekcijas izplatība turpinātos, jo nav jaunie gadījumi, neviens nav hospitalizēts, komplikācija hemolitiskais urīniskais sindroms cilvēkiem nav konstatēta vairs, un arī laboratoriskie pierādījumi neliecina, ka būtu kāds, kas pašreiz nesen ir saslimis ar šo infekciju. Toties uzraudzība parādīja kaut ko citu, ko mēs atrodām šajā uzliesmojuma izmeklēšanas laika. Tātad laboratoriskie dati liecina par to, ka 9 bērniem ir konstatēta salmonela, kas ir pavisam cits izrisitājs un varbūt arī cits izplatīšanas ceļš. Tātad šie bērni, 9 bērni, apmeklēja 2 pirmskolas izglītības iestādes, un abas iestādes viena vieta, kur pagatavo pārtiku. Tie ir faktiski konkrēta vieta, konkrētie cilvēki un konkrētas pārtikas bloks. Bērni saslimā faktiski vienas inkubācijas perioda laika un saslimā septembra 2. nedēļa. Tad faktiski vētījot tās versijas un skatoties līdzi, tad norādes tomēr vairāk vai mazāk par versijām domājot, norāda gan uz ēdinātāju, gan arī uz konkrētu, iespējams, kaut kādu pārtikas piegādes apjomu, ņemot vairāk, ka ir laiks arī tas pats. Šeit ir, kas ir saistīts ar otru uzdismojumu, ar salmonelozi diezgan skaidri norada uz to, ka bērni nevarēja inficēties kaut kurā pus. Arī pirmais uzdismojums, jo mēs vairākas reizes aptaujājām bērnu vecākus, mēs gribējām izslēgt arī citas versijas, kuras pastāv vienmēr epidemiologiskas izmeklēšanas laika. Tātad neviens pārtikas veikals nebija apmeklēts bērnu vecākiem, nu, kas būtu vienojies šito. Neviens pasakums nebija apmeklēts. Mēs bērnu vecaki norēga, ka bērni būtu kaut kur peldījušies atklātajā ūdenskrātuvē vai baseīnā. Viņi nelieto arī tāda versija pastāvēja, varbūt viņi lietoja pazemes avotu ūdens, kas ir populārs Siguldā, bet arī šis ceļš bija noraidīts. Tātad pirmais uzliesmojums un tie bērni, kas saslimā, skaidri un gaiši pašreiz ir zināms, ka vienīgais vienojušais faktors ir tā, ka viņi apmeklēja bērnu iestādes, kur ir viens pārtikas piegādātājs. Otrais uzliesmojums ar salmonelozi arī diezgan skaidrs, ka bērni saslimā ļoti kompakti, nu, teiksim, tā kā 3 dienu laika, un tā bija 2. septembra nedēļa no vairākam grupiņam, un ka šos bērnus atkal vieno nevis kaut kāds pasakums ar pusbērnu iestādes vai kaut kāds pārtikas veikals, bet tieši viens ēdinātājs. Jā, ēdinātājs un bērnu iestāde. Jā, un vēl pavisam īsi gribam jautāt, pagājušajā nedēļas nogalē ziņās arī izskanēja, ka vēl arī veicot papildus pārbaudes un analīzes ir atrasts zeltenais stafilokoks. Zeltenais stafilokoka pēdas ir atrasts. Par ko tas liecina? Zeltenais un vai pastāv risks, ka var... Zeltenais stafilokoks ir
parasta mikroflora, kura varētu būt cilvēkam. Ja zeltinais stafilokoks varētu arī iekļūt pārtikas produktus un neievērojot pagatavošanas principus un temperatūras režīmu, var savairoties un izrastīt smagu intoksikāciju. Bet tā stafilokoks nav salmonella un stafilokoks nav toksigēna Escherichia coli. Vienkārši šeit pēc pārtikas un veterinārā dienesta pārbaudes rezultātiem ar šo mikrobu bija pārbaudīta, cik labi pārtikas darbinieki, pārtika aprite iesaistīti darbinieki ievēro higienu, kā cik labi viņi mazga un dezinficē traukus un inventāru un arī mazga un dezinficē rokas. Ja pēc mazgašanas un dezinfekcijas tomēr inventāra mēs redzam Escherichia coli, kura liecina par fekālo piesārņojumu un arī uz rokām mēs redzam zeltainu stafilokoku, tad mēs varam pieļaut, ka ja šim cilvēkam būtu kaut kāda cita infekcija slimība vai pārtikas blokā uz kāda pārtikas produkta būs salmonelas, tad nepietiekamā dezinfekcija un nepietiekamā higienas notikuma ievarošana varētu ļaut infekcijai būt pārmestai vai no cilvēka vai no kāda objekta uz to, ko mēs vietojam uzturēt termiski vairs neapstrādājot. Paldies par sarunu, paldies Pierevoščiko kungs, tik tālu Juris Pierevoščikovs no slimību profilakses kontrolas centra stāstot par izmeklēšanu un par tiem secinājumiem, kas jau pašlaik ir un kas arī varētu būt saistībā ar zarnu infekcijas saslimšanām, kas lielākoties arī Siguldas pusē bijušas. Rīt panorāmu turpinām ar ārzemju jomiem.